par kuru cilvēki nobalso. Un kaut kādas īpašības, kā es viņu raksturotu? Nu, viņam ir jābūt jāiemieso cerības no tiem ļaudiem, kas ir gatavi par viņu balsot. Un kā šīs cerības var iemiesot? Ar uzvedību, ar vārdiem, ar darbiem, ar veidolu, ar līdz iepriekšējo dzīvi, ar nākotnes plāniem, ar stāstiem pār viņu, ko saka viņa nelabvēļu un labvēļu un tā tālāk. Jūs arī jau teicāt par to darbiem, kas ir bijuši iepriekš, tā kā par arī, kas iekļautu reputāciju, un kādai tad reputācijai vajadzētu būt? Nevainojami. Katram jau gribētos būt labākam, kā viņš ir, vai ne? Un katrs no kandidātiem centīsies parādīt sevi no labākās puses, un tas ēnu puses tā drusku piesekt, vai ar skaļiem vārdiem, vai ar kādu skaļu ideju. Vienīgais, pa ko es gribu nopietni teikt, būtu labi, ja vēlētāji mēģinātu dalīt patikšanas meistarību no darīšanas prieka. Vai svarīga ir arī izglītība, kaut kāda kompetence zināmā kaut kādā jomā? Protams. Cilvēki gribētu, lai viņus pārstāv labāki par viņiem, gudrāki par viņiem un centīgāki par viņiem. Partiju vadītāju smagums ir, kā starp ļoti bieži vien populāriem, atraktīviem, spilgtiem cilvēkiem iepakot darba darītājus, jo parasti gandrīz nekad tā nav. Parūpēties, lai līdz ar viņiem tiek ievēlēti pelēcīgāki pēc skata, bet labāki darba darītāji, juristi, ekonomisti, finansisti, sociologi un tā tālāk. Vēlētāji parasti izvēlās ar acīm. Patīk veidos. Ja viņš ir tās resnes kājas, tad viņš jau nepatīk. Jā. Es neko nevaru darīt, tāda man konstitūcija visu man ir radi tādi. Ja viņš ir slaids un jauns, tad vienalga, ko viņš runā, viņš jau ir plusos.